Tu vairs neesi starp dzīvajiem, bet tava sirds turpina pukstēt. Aknas un nieres funkcionē. Acu radzenes ļauj redzēt, bet jau kādam citam. Tā notiek, ja pēc nāves izvēlies savus orgānus ziedot. Tiekam skaidrībā, kā paust savu gribu par orgānu ziedošanu. Orgānu transplantācija smagāko slimību gadījumos var būt vienīgais ārstēšanas veids. Latvijā to veids Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīca, pārstādot sirdi vai sirds vārstuļus, aknas, radzeni un nieres. Pēdējo mūsu valstī var transplantēt arī no dzīva donora, kurš pats piekrīt operācijai. Šādi izskatās orgānu gaidītāju rinda. Kā var redzēt, visvairāk pacientu gaida nieres un radzeni. Kad pacients nomirst, mediķi pārbauda, vai viņš ir piekritis orgānu transplantācijai. To var izdarīt elektroniski, ja ielogojas portālā e-veselība.gov.lv. Izvēlies sadaļu personas dati, tālāk orgānu un ķermeņa izmantošanas atļaujas un konkrēti orgānu un audu izmantošanas transplantācijai un spiežam izteikt savu gribu. Un tad izvēlies vai ļaut izmantot visus audus un orgānus vai arī tikai atsevišķus, kā arī var aizliegt izmantot savu ķermeni. Ja tev nav iespējas ielogoties e-veselības sistēmā, pastāsti par savu vēlmi ziedot orgānus tuviniekiem. Tieši viņiem pēc cilvēka nāves jautā, vai var izmantot mirušā orgānus. Viņi arī būs atbildīgi par sava radinieka ķermeni, ja viņš nav pats izdarījis nepieciešamas atzīmes e-veselībā dzīves laikā. Un viņu redzējums var atšķirties. Tāpēc ieliec ķeksīšus e-veselībā un sūti šo video saviem draugiem, jo tas var glābt kādu dzīvību.